tas brīdis ir klāt. Jaunais Rail Baltica tilts atradīsies līdzās esošajiem dzelzceļa tiltam. To šķirs vien 10 metri. Uz jaunā tilta būs divi sliežu ceļi Rail Baltica dzelzceļa kustībai. Tāpat tas nodrošinās pārvietošanās iespēju arī gājējiem un velosipēdistiem. Lai gan pati tilta būvniecībai izmantotā tehnoloģija nav unikāla un tāda lietot arī citviet, celtniecības laikā nāksies saskarties ar dažādiem izaicinājumiem, prognozē būvuzrauga pārstāvis. Kā vienmēr, kad būvē tiltu ūdenī, no vietas, kur būvē, ir jāatbū ārā ūdens. Un tāpat ar to tehnoloģiju, ko izmantosim, mēs sākam no vienas puses uz otru un tilts jābūvē ar leņķiem, kas lido pāri. Patiešām, augsto tehnoloģiju tiltu celtniecības tehnika. This is indeed high-tech bridge building technology. Jaunā tilta kopējais garums būs 1 km, tomēr pašlaik būvnieki darbus veiks tikai mazā daļā no tā. Daugavas labajā krastā ģenerāļa Radziņa krastmalā un pavasarī kļūstot siltākam, upes gultnē iedzīs arī pirmo pāli. Kopumā būvēs 3 balstus, tomēr tas arī viss, kam pietiks ar esošo nepilnu 20 miljonu eiro finansējumu. Darbs, tad šis tilts pabeidzās jau šeit ar pirmo balstu, ja, un tālāk jau ar nākamajiem šī projekta finansējumiem mēs varam iet tālāk jau uz Zaķisalu un tālāk jau arī uz Daugavas kreiso krastu. Visa tālākā būvniecība atkarīga tieši no tā, cik labi izdosies piesaistīt vairāk nekā 70 miljonus Eiropas Savienības finansējuma. To mēs tad zināsim tuvāko mēnešu laikā, ir vai nav pieejama šī nauda, bet nu, mēs tā kā plānojam darbus pieņemot, ka būs jā. Visam Rail Baltica projektam Latvijā pēdējos nu jau vairākus mēnešus lielu šaubu ēnu pāri met pesimistiskās prognozes, ka vilciens Rīgai varētu paiet garām vispār. Eiropas dzelzceļa līniju vadītājs Vingris cer, ka šī jaunā tilta uzbūvēšana un tā izdarīšana laikus varētu būt simboliska politisko lēmumu pieņēmējiem, ka šādu iespēju pieļaut nedrīkst. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.